Re! Viss ēters ir te! Arnita Graumana Rīgas Tehniskajā universitātē maģistrantūrā studē dizaina inženieriju. Augstskolas dizaina fabrikā viņa radījusi iekārtas gaismotājas prototipu. Tā ir spēle bērniem. Ideja radīt kaut ko tādu Arnitai radusies pēc tam, kad bērnu paliatīvās aprūpes biedrība Duka students aicināja izstrādāt jaunu veidu rotaļierīci. Viņa nāca ar priekšlikumu piedāvāt kādas inovācijas bērniem, kas būtu noderīgas kādās vai rotaļu procesā vai mācību procesā. Tā pirmā mana vīzija bija, ka gaisma un krāsa, tie varētu būt kā tādi rīki, un kā tos ietērpt. Lūk, līdz nonācu līdz šādam te gaismeklim, kurā tika apdomāta arī interaktivitāte, kā iesaistīt bērnus pašu šajā darbībā. Kopā Rīgas Tehniskās universitātes inženieriem un speciālistiem Arnita strādā pie bērniem draudzīgas un viegli dezinficējamas ierīces izveides, kas nākotnē varētu būt noderīga mācību procesā, palīdzot bērniem ar uzvedības traucējumiem. Tajā pašā laikā, lūk, darbojoties ar šo te gaismekli, bērni var attīstīt koordināciju, sīko motoriku. Nu, tas ir arī kā tāds psihoemocionāls fons, jo gaisma uz mums visam noteikti, gaisma un krāsa uz mums iedarbojas. Arnita spriež, ka gaismotājs varētu nākt talkā ne tikai bērniem ar uzvedības traucējumiem. To var izmantot jebkurš mācību procesā, apgūstot krāsas un formas. Gaismotājs iespējams nākotnē kalpos kā palīgs arī pieaugušajiem, kuri pārcietuši smagas traumas vai insultu. Varētu šo te paplašināt arī cilvēku ar īpašām vajadzībām, senioru vajadzībām, kur arī ir nepieciešams attīstīt koordināciju vai trenēt sīko motoriku. Šobrīd izstrādāts ierīces prototips. Līdz brīdim, kad šādi iekārti nonāks veikalu plauktos, vēl esot tāls ceļš ejams. Vēl pamatīgs darbs ir priekšā, jo ir šajā te mājā jāiedzīvina vēl krāsains apgaismojums, jo tā iecerē ir tāda, ka liekot dažādus krāsainos modulīšus, arī attiecīgas krāsas apgaismojums ieslēdzas. Tā kā lūk, šeit visa tāda gaismu programmēšana vēl ir priekšā. Arnita plāno gaismotāju aprīkot ar ergonomiskiem rokturiem, lai bērniem un citiem sasirgušajiem būtu tos vieglāk satvert. Prototipu Arnitai izdevies izveidot, jo viņa iesaistījusies universitātes produktu attīstības programmā. Tajā attīstīt viņas ideju palīdzējuši mentori un citi augstskolas speciālisti. Arnita atnāca pie mums jau ar tādu mazu modelīti, kādu viņa grib šo paliatīvās aprūpes bērniem spēli. Viņai nebija ne nosaukuma, ne arī kā tad viņa varētu izskatīties kaut kāda lielāka. Un, protams, kad pats mājās var uztaisīt kaut ko maziņu, bet lai tu uztaisītu jau lielu jēdzīgu prototipu, kur tas ir tāds kā jau viens uz viens, kā tas izskatīsies, protams, tam ir vajadzīgs finansiāls atbalsts, ko mūsu programma piešķir grantu veidā. Programmas ietvaros studentiem tiek piedāvāta iespēja attīstīt savas idejas un apgūt uzņēmēju spējas, rezultātā radot reālu produktu, kas nākotnē var nonākt tirdzniecībā. Ulds Birziņš, Ziguri Ceicāns, Latvijas televīzija.